Labdien visiem! Atkal es Olga Zeltiņa raidījumā starp mums meistariem runājot. Šodien mēs veidosim rudenīgu dizainu ar jaunumu no Nice Cosmetics akvareļu pilieniem. Šis produkts izstrādāts, lai jebkurš meistars, vai viņš ir tas, kas ļoti labi taisa zīmējumu, vai viņš ir iesācējis, varētu izveidot dizainu, kurš būs ļoti skaists un interesants. Es jums to parādīšu visādos veidos. Tātad, lai strādātu ar akvareli pilieniem, mums ir vajadzīgs kas? Mums ir vajadzīgs baltais fons. Uz jautājumu, a fons varētu būt citā krāsā? Jā, protams, varētu būt citā krāsā, bet tad jāzina, ka, piemēram, ja uz dzeltena fona mēs liekam zilu, mēs nedabūsim zilu toni, bet zaļu, jo notiek toņu jaukšana. Lūk, tāpēc vislabāk ir baltais tonis. Man šeit ir sagatavoti tipsīši, un viņi ir trīs veidi. Viens ir tāds veids, kurš mēs paņemsim vienkārši lipīgo slāni nost. Otrs veids, kurš tipsīts ir pārklāts ar matēto, un trešais veids, kur tipsīts ir pārklāts ar finiša kartu, jeb pilnīgi spītīgs. Es paņemšu pelēko 001 numuriņu, un varu vienkārši pārklāt visu nadziņu šādi. Tad es varu ar to pašu pilieniņiem, ar to pašu otiņu, redziet, šitā salikt. Sapilināt, varam saukt to, kā gribam. Lūk šādi, uztaisīt tādu struktūru, un pat cik man te noņems lipīgais slānītis nost, slīdēšana notiek, bet viņa nav tik, tik izteikta, kā uz pilnīgi spīdīga tonīša, jeb, nu, spoguļu veidīga. Lūk, pa vidu es uzliku rozā, un šeit atkal pa vidu es varu salikt lūk, tādu drumu, nebaidieties, jo no viņa es taisīšu marmora efektu pēc tam. Lūk, nākošais variants, tas ir tipsītis ar matēto pārklājumu. Šeit es paņemšu brūnu tonīti, un šeit es paņemšu tādu sarkanīgu pa maliņām. Uz matētā fona viss notiek daudz vienkāršāk. Viņš vairāk saplūst, pa vidu mēģinu ar dzeltenu un vēl oranžu te salikšu. Redziet, te var spēlēties, kamēr gribas pateikt pietiek. Lūk šādi. Pa vidu tādu diagonālu strīpiņu. Lūk. Viss atstāju. Un nākošais man ir pilnīgi spogulīgs. Te mēs paņemsim rozā pa vidu. Protams, var pārklāt ne visu nadziņu, bet kādu daļu no tā. Šeit mēs paņemsim violeto vienā pusē un otrā. Tad atkal paņemsim rozā un aiziesim pa maliņu. Tad mēs paņemsim citu violeto un aiziesim šeit pa maliņu. Redziet, viss plūst, viss notiek. Šādā veidā, ja mani apmierina, es apstājos, ja ne, es vēl pielieku tur klāt, kur es uzskatu, ka man vajag šo te tonīti visu. Ja man liekas, ka otiņa ir netīra, es viņu noslauku pret salvetīti, un šādā veidā es atstāju. Kāda ir atšķirība? Atšķirība ir tajā, kā mainās tieši šīs zīmējums. Te viņš ir tāds izplūdušāks, šim te ir cietāki kontūri tādi, jo viņš ir uz spīdīgā, un uz tāda pusspīdīgā viņš ir tāds starp šo un šo. Tagad, lai šo dizainu pabeigtu, mums vajadzīgs nagu laks noņēmējs. Kā es solīju, pirmo es taisīšu marmora efektu, un lai uztaisītu marmora efektu, man vajag paņemt un vienkārši salikt sākumā ar nagu laks noņēmēju punktus, lai viņi sāk bīdītos un tecēt, un pēc tam ar šādu slapju otiņu es viņus vienkārši tā kā pieslauku nost. Tā kā no visām pusītēm veidojot šo marmora efektu. Lieko no otiņas es noslauku, sabīdu tā kā man vajag. Nu, lūk, šāds marmora efekts.
mums ir kā rezultāts. Lūk, kā es jums solīju, ātri, viegli, vienkārši. Nākošais, ko mēs darām, atkal ar to pašu tehniku, bet varam paņemt, teiksim, citu otiņu. Šeit man ir tāda otiņa ar tādu šķeltu galiņu, to kā lakstīgālā aste, un skatāmies. Atkal tīram nost, pieliekam, notīram visu uz vidiņu. Un šeit no otras pusītes uz vidiņu. Un šeit mums, kā redzat, tāda skaista pļava sanāca. Nu jā, jūs ja man varat iebilst, pļava jau ir vasarā, nevis rudenī. Galvenais rudens noskaņas krāsas. Un tad arī var būt rudens pļava. Redziet, lūk. Šāds ļoti skaists variants. Un kā trešais variants, protams, var būt... Varbēt uztaisīt vat šādi vienkārši strīpiņus, salikt vienkārši diagonāli strīpiņus, es tā arī izdarīšu, lai jūs redzētu, kā tas izskatās interesanti, nemaz bez nekādām piepūlēm. Lūk, šādi izskatās darbs uz tipsīšiem, bet tagad es parādīšu, kā tas izskatās uz modeļa. Tātad es jau šo dizainiņu gandrīz pabeidzu, re, kur šeit viņš ir pabeigtā veidā, otru rociņu es jau sagatavoju. Kā sagatavot dabīgo nadziņu, jūs varat atrast aprakstā, bet šeit viss jau ir pilnīgi sagatavots. Tātad nākošais solis ir, mums ir jāpārklāj naks ar balto gelaciņu. Un piebīdamies tuvāk kutikulē. Viss, liekam lampā 30 sekundes. Laiks ir pagājis, ņemam rociņu ārā. Un tagad pa virsu, pārklāsim ar kviktopu. Kviktops mums ir vajadzīgs, atgādināšu. Caurspīdīgs, lai mēs varam veidot šo akva dizainiņu. Zīmējot ar otiņu ar naglaks noņēmēju. Un šeit es taisu dizainu. Es ņemu numuriņu 01. Un tagad man ir svarīgi apstrādāt visur tā kā kutikulu zonā. Ja trāpās pāri nadziņam, nebaidamies, jo tas viss nomazgāsies. Lūk, šādā veidā es lieku pilienus. Un tagad es paņemšu 001, tas ir pelēks tonis, salieku te pa vidu, un vēl paņemšu 05 rozā, vēl pa virsu, lai to uztaisītu tādu tumšāku pamatiņu, un šeit arī man tomēr prasās drusku tumšāks pamatiņš, vēlreiz pelēko, kā taisam vaļā, nu lūk. Šajā brīdī tas, ko es redzu, mani apmierina. Žūst, kā jau es minēju, viss šīs pasākums pāris sekundes. Un tagad, ko es daru tālāk? Piepildu ar nagulaks noņēmēju. Paņēmu otiņu. Liekam otiņu nagulaks noņēmēja un sākam tīrīt. Vienkārši veidojot ziediņu. Pa cik apakšā ir kviktops, tad tīrās ļoti labi. Nevaru apsolīt, ka uz citiem topiem arī notiks tik labi. Bet tas ir jāmēģina. Lūk viens ziediņš. Un te veidojam nākošo. Lūk, šāds dizains mums sanāca.
Ja mēs vēlamies, mēs varam salikt akmentiņus, kā man bija arī tai otrai rociņai. Vai nu mēs varam atstāt viņu tāds, kāds viņš ir. Tagad viņš ir nožuvis, redziet, tur nekas nav, viņš nav lipīgs, nav nekāds, un šajā brīdī mēs viņu varam pārklāt ar kviktopu. Pārklājam ar kviktopu. Lūk, viņš paliek vēl tāds skaistāks un interesantāks. Un liekam lampā uz 30 sekundiņām. Tātad laiciņš ir pagājis, ņemsim rociņu ārā, nu ko, lūk šādi izskatās dizains rudens noskaņās. Protams, man palika vēl pabeigt vienu pirkstiņu, bet tagad es jums uzdošu šodienas jautājumu. Un šodienas jautājums būs sekojošs. Vai akvarela pilienus ir jātur lampā vai nav? Lūdzu, rakstiet komentāros un viens laimīgais devos savā īpašumā akvarela piliena dizaina pudelīti. Nu ko, šodienai tas arī viss. Gaidu jūsu komentārus, jūsu jautājumus līdz nākošai reizei.